Eiropas izaicinājumu Kalsai noskaidrot uzvarētāju, un tas ir Ojārs Siliņš un viņa pārstāvētā Reggio Emilija komanda. Šajā turnīrā piedalījās arī Ventspils. Nu, lai mēs tā salīdzinātu, Eirolīga ir prestižākais turnīrs, Eiropas Kalss ir otrajā vietā, un tad šis te izaicinājumu Kalss ir trešajā pozīcijā. Katrā ziņā ir ievērības cienīgs panākums, jo Ojārs Siliņš laikam jauno laiku Latvijas vēsturē ir tikai trešais sportists. Nu, faktiski Baronā jau bija daudz latviešu, vai ne? Nu, ļoti, tā... ļoti daudz arī nevarētu. Jā, tu biji diezgan labi leģionāri arī tajā laikā. Bet katrā ziņā trešo reizi kāda Latvijas vienība, teiksim, ar Latvijas cilvēku saistīta vienība šo kausu ir ieguvusi. Jā, Ojārs Siliņš finālā iemet tikai divus punktus, četrus tālmetienus aizmet garām, taču pusfinālā viņš ļoti labu darbu izdarīja, 14 punktu un rezultatīvākais un palīdzētājs savai komandai tik tajā finālā. Es saprotu, ka tas ir tikai loģiski, ņemot vērā viņa vecumu, ka vienu spēli nospēlē ļoti labi, otru tikai labi, vai ne? Labi, Ojārs Siliņš mums kausu neparādīja, bet medaļu gan, skatāmies. Labvakar visiem sportstudijas skatītājiem. Kā redzat, man kaklā ir medaļa, zelta medaļa, ko izcīnīju vakar, uzvarot FIBA Euro Challenge Final Four. Kausu, diemžēl, nevar parādīt, jo tas ir komandas ofisā, bet skatījos, ka nebija nekas gravēts virsū, tā kā arī iepriekš uzvarētājiem Barons nebija uz kausa. Spēlēt tik atbildīgās cīņās, kā šajās manā jaunajā profesionālajā karjerā, bija ļoti, ļoti patīkam, lai arī pietiekami liels uztraukums bija tomēr spēja tik galā ar to. Vasaras plāni vēl nav 100% skaidri, droši vien zinu, ka 7. Jūnijā esmu uzaicināts uz Adidas Eurocamp, kas noteikti pat Itālijā Treviso, tā ka noteikti plānoju to apmeklēt un tālākajā vasaras daļā jau kārtīgi jātrenējās, lai nākamā sezona varētu ar sevi ar vienu labāk un labāk parādīt, kas ir liels mans mērķis. Jā, no Ojārs vēl teica, ka šobrīd svarīgākais, protams, ir sezona Itālijas čempionātā. Vēl pāris spēles regulārajā sezonā jātiek izslēgšanas cīņās, un tur viņi noteikti negribētu pirmajā kārtā sastapt.